Kūst roze, sveces, degošā liesmā, un sirds mana izkūst ziedlapām līdz, saviļņojam okeānu, izjūtot sevī, visaugums pašam, nemanot trīs. Kāds nemanāms spēks, rozei liek kust, sajūsmas asarām, par vaigiem plūst, šai vakarā esot kopā ar tevi, par kuru sapņots bija tik daudz. Asiņu sārcumā sarkanvīns laistās, kvēli tev acīs, teiksmaini mirdz, laužot pēdējos aizprosts manī, kurš tik ļoti cēl sev sirds. Izkus roze, izkus es, nodzisa svece, tevis vairs nav, atstājot vaska asars manī, smarža, ko atkārtot, nevar neviens.